Protams, aktualitāte visas nedēļas garumā ar vienu kāpjošu tādu intensitāti būs dziesmu un deju svētki. Un tas nozīmē arī gana daudz darba neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam. Un ņemot vērā arī dalībnieku kopējo skaitu, kas pārsniedz 40 tūkstošus, ir diezgan liela iespēja, ka ļoti daudzas organizācijas un iestādes vismaz daļēji pārstāvēs arī pa kādam dalībniekam ar, es domāju, arī no NMPD tikpat labi. Bet mēs, mūsu kolēģi Ilzi, šobrīd Golubē esam sazinājušies. Jo viņa varēs vairāk par to stāstīt. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt arī skatītāji! Protams, ka starp visiem dejotājiem un dziedātājiem ir arī mediķi, kas var mums palīdzēt jebkurā brīdī. Un vairāk par to, kas mūs sagaida šajā nedēļā un cik tad daudz būs mediķi, kas spēs palīdzēt gan dejotājiem, gan dziedātājiem, mums pastāstīs Liena Cīpula. Bet vispirms jau gribētos pajautāt, ar kādām sajūtām tad jūs esat sagaidījusi šo svētku laiku. Nu, jāsaka, dziesmu svētki ir tāda nācijas apzinātības svētki. Tas visiem ceļ mums to iekšējo pašapziņu garu. Un vakar tik skaistais gājiens, es domāju, tās sajūtas visiem ir vienreizējas par šiem svētkiem, kas ir mūsu vieno svarīgākajiem svētkiem, kas latviešiem ir. Jums pašai arī ir izdevies būt dejotāju vai dziedātāju rindās? Jā, es esmu piedalījusies skolēnu gan dziesmu svētkos un atceros to vienmēr tādām saviļņojošām sajūtām. Un kā tad ir ar mediķiem? Cik tad aktīvi viņi piedalās dziesmu un deju svētkos? Ir arī kāds, kas būs redzams šajā nedēļā? Jā, mūsu rindās ir gan dziedātāji, gan dejotāji, gan arī tautas daļamatmeistari, kas piedalās tautu darināšanā. Tā kā dienestā mēs šogad īpaši godā ceļām tos, kas piedalās svētkos, nodrošinam, ka viņi var tajos būt klāt. Un, protams, arī stāstam saviem darbiniekiem par to, ka mūsu vidū ir dziedātāji, dejotāji. Jā, un noteikti, ka viss arī rēķinās ar laikapstākļiem. Nedēļas sākums gan būs tāds vēsāks, vējaināks un lietaināks, bet pēc tam sola karstumu. Kas tad varbūt ir tās izplatītākās traumas vai kaitas, kas piemeklē visus dalībniekus šajās dienās? Nu, jāsaka, ka tik liels cilvēku skaits, kas ieplūst svētkos un ir Rīgā, vienmēr var gadīties dažādas arī veselības likstas, bet ir ļoti svarīgi atcerēties, ka katram vispirmām kārtām ir jādomā par savu veselību pašam, jo katrs pats vislabāk zina arī to, kā viņa organisms var reaģēt uz šādu lielu slodzi, uz tādu notikumu un diezgan tādu saspringtu darba ritmu. Tas, kas no mūsu puses visās norises vietās, 10 lielākajās norises vietās būs mūsu cilvēki klāt, tātad 250 mediķi strādās pie tā, lai nodrošinātu svētkos drošību tieši no veselības puses. Tas, ko gribu īpaši uzsvērt, jā, ir acīm redzot tas, kas katru gadu pierādās, ir šis darba un atpūtas režīms, kas tomēr ir jāievēro. Un lai starp mēģinājumiem un tām svētku dienām tiešām būtu pilnvērtīgs miegs. Tas ir pats galvenais, jo slodze ir diezgan liela. Mēs redzam, cik agri no rīta jau viss ir savās vietās un gatavi sākt mēģinājumus un arī pēc tam koncertus. Otrs ļoti nozīmīga lieta ir jādzer ūdens, jo tas, ja cilvēks nepadzerās laicīgi, tad var radīt dehidratāciju un, protams, arī daudz lielāka reakcija arī ir uz karstumu. Un, tiešām iepriekšējos svētkos, kad ir karstie laiki, mēs redzam karstuma dūrienus, kas, protams, var sabojāt svētkus. Lietainā laikā dejotājus būt īpaši uzmanīgiem, jo pārsapju virsmu var paslīdēt, un tas arī katru gadu mēs redzam, kad veidojās traumas, un to gribu īpaši atgādināt. Tiešām ir svarīgi, lai cilvēki pāduši, padzēruši, pagulējuši, un īpaši uzrunājot seņorus, neaizmirstiet savas rīta tabletes obligātās, kas ir jāiedzer šajās dienās, jo tad, kad būsiet jau prom no savām mītnes vietām, vairāk to nevarēsiet izdarīt, un tad, diemžēl, var dažādas veselības problēmas arī veidoties. Un, protams, meklējiet mūs pie norises vietām, mēs esam dzeltenās mašīnītēs vai dzeltenās teltīs, visur klāt baloniņi ar sarkaniem krustiem, tātad vēstīs to vietu, kur var doties un lūgt palīdzību, ja kaut kas noticis. Ir arī kādi ieteikumi apmeklētājiem, jo arī, protams, apmeklētāju pieplūdums būs gana liels.
Nu, šī būs mums izaicinoša nedēļa, jo, protams, tik daudz cilvēki Rīgā ir sabraukuši, ne tikai tie, kas piedalās, bet arī tie, kas skatīsies un baudīs svētkus. Un, protams, ka tas vienmēr nozīmē, ka mums visdrīzāk pieaugs nedaudz izsaukums skaits tieši Rīgā. Tāpēc aicinu vēlreiz vienmēr izvērtēt, vai situācija, kurā mūs saucat, ir tiešām neatliekama, vai varbūt ir jāzvana ģimenes ārsta konsultatīvajam tālrunim, vai jākonsultējās pie dežūrārstiem, tātad, lai nebūtu tā situācija tāda, ka tur, kur tiešām ir vajadzīgs, ir jāgaida ilgāk mūsu palīdzību. Mēs esam gatavi tiešām ļoti mobilizējušies, lai svētki izdotos un nebūtu nekāda tāda nepatīkama notikuma. Paldies, es novēlēju jums vairāk sanāk šo svētkus izbaudīt, nekā varbūt strādāt, un lai tiešām katrs pats ir arī atbildīgs, un tad jau arī tie svētki patiešām būs izdevuši.